Latvija kā koridors starp rietumiem un austrumiem, jo īpaši transporta nozarē šāda vīzija par valsts attīstību gadiem ilgi bija noteikusi mūsu politiku. Sākoties karam Ukrainā, tapa skaidrs, ka starp mums, Eiropas Savienību un Krieviju, taps novilkts jauns dzelzs priekškars un nekāda ilgstoša sadarbība ar agresoru nav iedomājama. Aktīvāk uzņēmēja norobežošanās pērn fiksēta importā, kur 2023. Gadā sasniegt zemākais rādītājs kopš 2006. Gada. Eksportā gan joprojām naudas izteiksmē skaitļi pietiekami augsti un pērn pārsniedza 1,1 miljārdu eiro. Pēc Finanšu ministrijas aplēsēm pagājušajā gadā importa rādītājs veidoja 1,6% no kopējās tautsaimniecības, savukārt eksports 3,1. Uz jautājumu, kāda būtu šī soļa ietekme uz Latvijas ekonomiku kopumā, atbild bankas Citadel ekonomists Mārtiņš Āboliņš. Nu, ja teiksim, būtu pilnīgs attiecību pārāvums vienu gadu laikā, tad droši vien, ka mums atkal būtu gads bez izaugsmas ekonomikā, un šogad mēs mani nelielu, bet izaugsmu gaidām, un pusotrs 2%, tas vienreizējais šoks būtu tāds, mēs ticamāk, ekonomika tajā gadā neaugtu. Ka vienreizējais šoks, tas, protams, būtu jūtams, bet vai tas ir absolūti kritiski, bez kā Latvijas ekonomika nevar eksistēt? Nu, nē, mums tomēr pamatā eksporta tirgi ir rietumu tirgi, tie arī tie tirgi, kur mums notiek izaugsmas, kur mums ir jāorientējas un kur mums jāattīstās. Krietni ievērojamāku ietekmi nekā uz citām jomām komercijas izbeigšana ar Krieviju atstātu uz jau minēto transporta sektoru, norāda eksperti. Gan dzelzceļš, gan liela daļa ostu gadiem ilgi bijušas atkarīgs tieši no Krievijas kravām. Satiksmes ministrijā jau esot apkopots tas, cik lielu iespaidu atstātu tirsniecības izbeigšana ar agresoru, taču ministrija šos datus tagad nevēloties atklāt. Savu ietekmi tirgošanās pārtraukšana ar Krieviju atstātu arī uz citām jomām, taču ne tik lielu kā satiksmē. Es domāju, ostu dzelzceļš ir būtu pats nozīmīgākais, nu, tad atsevišķi, teiksim, rūpniecībā vai tirdzniecībā tie jau ir jau tādi uzņēmumu līmeņu, teiksim, ietekmes, tie gan farmācijas uzņēmumu, gan šis tas rūpniecībā, kur vēl nav sankcionētas preces, ko mēs eksportējam. Pēc Panorāmas aptaujāto ekonomistu prognozēm, darbu gadījumā, ja tirdzniecības saites ar Krieviju sarausim pilnībā, varētu zaudēt līdz 20 tūkstošiem cilvēku, jeb ap 2% no kopējā Latvijas nodarbināto skaita. Taču nebūtu tā, ka iespaids viscaur Latvijai būtu vienmērīgs. Tā ietekme būtu jūtama divās vietās Latvijā vai divā puses. Tātad Ventspilī, Ventspils ostu, tai vēl ir kaut kāda loma pilsētas ekonomikā. Un tāpat šī ietekme būtu jūtama Daugavpilī, kur dzīvo liela daļa Latvijas dzelzceļa darbinieku. Un vēl mērena ietekme varētu būt arī Rēzeknē, kas arī ir nozīmīgs dzelzceļa mezgls kravu pārkraušanas vieta. Un, ja mēs skatāmies uz Latviju kopumā, citur Latvijā tās Latvijas dzelzceļa darbvietas ir relatīvi izkaisītas. Labi, Rīgā ir arī tā diezgan liels tas ar tranzītu vēl joprojām saistīto darbvietu skaits, bet uz Rīgas ekonomikas fona tas neradītu milzīgas problēmas. Ekonomisti ieskatā tieši Rīgā cilvēkiem būtu vieglāk atrast darbu citās nozarēs, savukārt pārējās vietās ar to varētu būt problēmas. Krišs Kairs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.